Jā, Rīgas Dinamo šovakar noslēgs mājas spēļu seriju savā laukumā uzņemot Nižni Novgorodas Torpedo vienību, ko vada Pēteris Skudra. Un tieši tāpēc runāsim noteikti par hokeju ar Jāni Matulu, par veiksmīgo sezonas sākumu, par šī vakara prognozēm varbūt. Bet, Jāni, jūs man asociēties ar īstu alus cīnītāju. Tā kā, varbūt tas ir pārāk agri, ja, runāt, bet... Nē, es no rītiem ūde nav redzēt. Var, ja. Kā ir? Jānis Matuls vairāk kā izdara, tā kā Rīgas Dinamo labi veicās vai slikti veicās? Nē, nu, es domāju, ka... un lielākā daļa saprot, ka tas vairāk ir tēls. Ja es izdzeru tik alt, cik man pieraksts, cik es izdzeru, tad es neieietu kadrā nemaz. Bet žurnālistam, kā jūs paši ļoti labi saprotiet, vieglāk ir strādāt, tad, ja ir lielāk mēsli. Ja ir daudz uzvars, nu ko tu rakstīsi, viņš jau viss ir vienāds. Zaudējumi ir dažādāk. Tur paklup, nokrit, tas notika, šitais notika. Tā kā, mans... Vieglāk būtu strādāt, ja ar tābo komandu būtu 14. Vietā, tad es atrastu tik daudz visādākus cēloņus un iemeslus, kāpēc viņi tur jāko. Ko tagad pateiksi, 3. Vietā līgā, nu ko nu? Nu jā, bet kā, varbūt nu noteikti labi, ja slikti iet, tad noteikti tos iemeslus grūtā, vieglāk atrast, tad kāpēc mums tik labi iet? Tad noteikti es meklēju. Visi ļoti vienkārši. Es tā kā esmu augstskolā studējis Marksis Smļeņģinis, un tad man viss patīk salikt pa plauktiņiem. Un, teiksim, pirmais ir, tā ir gandrīz ideāla fiziskā sagatavotība. Tad šovasar puikas ir strādājuši, skrējuši, un viss notiek. Otrs tas ir, kad ir pamainīt treneri. Un, nu, man jāpiekrīt Normundam Sējējiem, ka viņa darba sliktākā izvēle visos šajos gados ir bijis Pekka Rautakaljo. Tas bija pārpratums mūsu hokejā. Un šie paši mūsu māju četri treneri, nu, šobrīd ideāli strādā. Tad trešais ir, ka komandai ir izstāstīts un komanda ir pieņēmusi, kā jāspēlē. Ir ļoti būtiski. Mēs arā tev varam daudz ko izrunāt, nu tu tā un šitā dar, bet es nepieņemu to, ko tu saki. Tad ir pietiekam garš soliņš. Faktiski ir 5 smaiņas un man tā vienbrīd likās, es nesapratu, nu kā tad tagad, kā abos tos aizsargus rotēs. Vienkārši. Vienkārši atstāja malā. Jā, nē, nu, tā kā vienkārši atstāja labāko malā, tā varbūt nav, bet divas spēles. Krišjāns Redliks nosēž malā, aizvakar Pujats bija maliņā vai ne, nu tā viss pagaidām, laikam Sandis nav tikai sēdējis malā. Un, nu, un ir mazliet... Mēs esam šo līgu esam pārsteiguši. Lai gan tur nekāda pārsteiguma nav, tā ir... Bet būtība... paši sevi? Hokejists. Nē, tā būtībā ir Oļegs Noraku metode. Veči ir jāstrādā. Viss. Jā, es ar Artu Ābolu runāju pirms vēl viņi sagatavošanās posmā kāp uz ledus. Viņš teica, ka neierast no visām sezonām. Tiešām viņi tos savus treniņus un fizisko sagatavotību tur ļoti daudz strādāja. Pirms vēl vispār laidos hokejists uz ledus. Tāpēc noteikti viņš šobrīd arī ir tādi ļoti labi, bet vai nav jāuztraucās no tā, ka nu, sezonas vidū varbūt uz gadu mīju tomēr būs kaut kāda fiziskā bedra, ka viņi tagad ir savā kā saka, topā un tad pēc kaut kāda laika tomēr citas komandas aizies priekšā? Nu, es domāju, ka uztraukties vispār liek nevajadzētu, jo mēs visi zinām, ka esam piedzimuši un nomirsim. Ja mēs visu laiku uztrauksimies, ja, nu, tad, kas tāpat dzīve būs. Ja. Noteikti, ka būs kāds kritums. Noteikti, es tā domāju, ka trešajā vietā rietumu grupā mēs tomēr pavasarī nefinišēsim, bet astotniekā būsim. Un, nu, uz to arī mums ir, teiksim, tā jāorientējas, ka Rīgas Dinamo tiks play-off. Ideāli būtu tikt tur no iespējama augstākas vietas, lai vajāk pretinieki, lai labāks vairāk mājas spēļi ir. Bet, teiksim, tā uztraukties, kad varētu paklupt vai nokrist, Es pagaidām neredzu tam iemesla, jo ir šīs 5, ir varbūt pat 5,5 maiņas, ir, piemēram, jaunais porējs vēl nav vispār ticis spēlēt, kāds jaunais 22 gadi, jā. Jaunais. Jā, jaunais. Un es domāju, ka tā akurāt gaidīt, kad paklups, nu ir, šogad ir mazliet slikti varbūt tas, kad ir olimpiskās spēles ir, tad tur būs jāļauj. Izlasē trenēties, izlasē spēlēt, kāds mēnesis būs pārtraukums. Bet es domāju, ka tāda īsta klupiena nebūs. Būs zaudējumi, protams. Īsumā paskatīsimies vienu tabuliņu, ko mēs sagatavojām salīdzinot pēdējo visu sezonu pirmo 8 spēļu gūtos vārdus. Iepriecina. Šis sezonas sākums tik tiešām iepriecina.
redzam 25 gūtie vārti un 13 zaudēti. Un tā attiecība tiešām ir ļoti laba. Nu, 10. 11. Gada sezona tur bija 29 vārti, bet tur arī visi rezultāti esot bijuši lieli. No jā. Kā varētu izskarot? Mums arī, es tā postījos, kopējais Mets Robinsons ir labākais ar 7 punktiem mūsu komandai. Kā un līgā arī viņš ir 28. vietā. Tā kā nav tā, ka viens ir izteikts līderis, tagad Hosa mums ir metējis. Un tomēr visi kaut kā pienes to rezultātu. Tā kā es esmu uztraucies, tad es nepieminēju varbūt vienu no galvenām lietām, kāpēc tā notiek. Tāpēc, ka uz labu fiziskās sagatavotības fona puiši ļoti labi kontrolē ripu. Un bija tāds treneris Kurts Lindstrēms, kurš teica, ka mūsu spēle būs atkarīga no tā, kā mēs kontrolēsim ripu un uzbrukuma zonā. Šī kontrole ir, teiksim, ideāla praktiski, un tāpēc arī ir tik daudz šo vārtu gūmu. Un vēl viens moments, ka vārtu gūmu ir daudz vairāk arī tāpēc, ka bez galvas vairs nemet pa vārtiem, kā Rautakaljo laikos, ka tikai bija gan jāatdzīmējās, lai man būtu metiens protokolā. Tagad es skatījos, laikam, sestdien tas bija, ka Nižvīs kāds 20 sekundes aiz vārtiem, stāv aiz vārtiem, driblē ripu un gaida, kad nu, tagad varēs kādam piespēlēt. Tieksim, tā kā tas ir mūsu hokejs spēlēt ar galvu. Pavisam īsi, ja mēs šovakar salīdzinām, divi latviešu treneri, Ābols pret Skudru, Dinamo pret Torpedo, kuram no šiem treneriem ir vairāk ieroči, kuram ir varbūt vairāk tās iemaņas, tās ieročas pielietot? Nu, viņi abi divi arī ir viengadnieki, viņi abi ir 73. Gads un abi divi ir ilgstoši vienā komandā spēlējuši. Es domāju, ka Artim ir vairāk priekšrocību, jo Artis ir ilgāk iekšā šajā KHL hokejā. Šī viņam jau ir 6. Sezona, Pēterim ir krieti mazāk. Pēters pirmajā sezonā vispār nebija, otrajā bija eksperts LNT hokeja studijā un tā tālāk. Tā kā es tomēr liktu uz Arti. Uz Arti. Mēs arī noteikti lieku uz Arti un 19.30 tiekamies arēnā Rīga. Tur Rīgas Dinamo pret Nižni Novgorodas Torpedo. Paldies, bija Jānis Matulis. Paldies. Paldies.